Re, viss ēters ir te! Gribētos cerēt, ka COVID-19 pandēmijā sliktākais jau ir aiz muguras, taču to nevar zināt. Tā ekskluzīvā intervijā Latvijas televīzijai šodien sacīja Igaunijas premjerministra Kaja Kallase, kas ieradusies vizītē Latvijā. Sarunā ar Gintu Amoliņu viņa arī izklāstīja savas valdības politiku iedzīvotāju atbalstam strauji pieaugot elektrības un gāzes rēķiniem. In Latvia it's about 50% of the population. Latvijā vakcīnu saņēmuši aptuveni 50% iedzīvotāju, Igaunijā aptuveni 60, joprojām patālu no vēlamā. Teicāt, ka pārliecināšanai potēties liekat uzsvaru uz mediķiem, droši vien arī ģimenes ārstiem, vai ar to izdodas palielināt vakcinācijas tempus. Esam īstenojuši daudzus pasākumus. Kā lektori, piemēram, jūs varat uzaicināt uz savu darba vietu lektoru, kas atbild uz cilvēku jautājumiem. Mums ir arī motivējošās intervijas, kad medicīnas studenti zvana cilvēkiem un šādi sarunājoties uzklausa viņu bailes un mēģina tās mazināt. Vai jūsuprāt, šī ir pēdējā ziema, kad mums ar šo vīrusu jācīnās? Vasarā bija lielā pasākumā ASV, kurā cilvēkiem lūdz pacelt rokas, vai viņi domā, ka sliktākais ir jau aiz muguras vai vēl priekšā. Rezultāts bija puse uz pusi. Tādēļ nezinu. Esmu optimists, tādēļ gribētu domāt, ka sliktākais ir jau aiz muguras, bet to nevar zināt. Vēl viena lieta, par ko daudziem bažas gaidāmajā ziemā, ir enerģijas cenas. Elektrības gāzes rēķini, tā ir problēma visā Eiropā, arī Latvijā un arī Igaunijā. Ko jūsu valdība dara, lai mazinātu rēķinu spiedienu uz Igaunijas iedzīvotājiem? Tā ir liela problēma, un tā ir globāla problēma. Igaunijā jau esam izlēmuši, ka akcijas nodoklis enerģijai netiks palielināts, kā tas bija paredzēts nākamā gada maijā. Esam arī nolēmuši sniegt palīdzību tiem cilvēkiem, kam tā tiešām nepieciešama. Igaunijā ir aptuveni 72 tūkstoši mājasaimniecību, kas dzīvo relatīvā nabadzībā, un viņiem tiks sniegts atbalsts. Treškārt, apspriežam iespēju samazināt maksu par elektroenerģijas sadales tīklu. Jūs esat Latvijā tikai dienu pēc jaunā Igaunijas prezidenta Halara Karisa vizītes. Kā Igaunijas premjere, ko jūs sagaidāt no jaunā prezidenta? Katram Igaunijas prezidentam bijusi sava seja, savs stils. Katrs prezidents bijis ļoti unikāls, un katram bijis kaut kas īpašs, ko piedāvāt sabiedrībai. Es sagaidu, ka mums būs ļoti laba sadarbība ar jauno Igaunijas prezidentu. Viņš nāk no zinātnes pasaules. Viņš ir zinātnieks. Viņam ir šī spēja runāt par sarežģītām lietām ļoti vienkāršā veidā. Es domāju, ka runājot par lietām kā pārēju uz zaļo ekonomiku, klimata pārmaiņas, pandēmiju, viņam noteikti ir iespēja cilvēkiem to skaidrot saprotamos vārdos. Liels paldies jums par sarunu, Igaunijas premjerministre Kaja Kallase. Thank you. Paldies.